Un tāpat tās viss būs izlemts. Nekas nemainīsies? Nē. Noteikti ne. Kāpēc jūs tā domājat? Nu, tāpēc, ka augšā tāpat tās sen jau viss ir izlemts. Nu, mēs varam balsot, nebalsot, bet vienalga jau augšā viss ir izlemts. Es vienkārši vairs par to politiku sevišķi Eiropas neinteresējos absolūti. Jums nelikās svarīgi aiziet vai tiksim, novēlēt, lai tur mūs pārstāvētu kāds? Nekas tur nevar mainīt. Es vienmēr eju uz vēlēšanām. Tas ir mans pienākums, to gan es jums pasaku. Nezinu, man nav pārliecības, ka to var kaut ko izmainīt. Tāpēc, ka tur visi ir stulbeņi. Neticat nevienam? Nē. Mums Latvija grīms arvien zemāk, arvien zemāk. Nezināju, kad viņi ir tais sestdienā vai piekdienā bija. Un es valdai teicu, ka nu, žēl, ka neaizgāju. Jo savu balsi parasti vienmēr atdod kādam. Kāpēc lai es neiet? Tas ir latviešu pienākums, vai ne? Nu, ja mēs sēdēsim mājās, tad kas notiek? Kas mainīsies? Nu, kas nemainīsies, vai ne? Bija jāiet. Pilsoņu pienākums, nu. Tāpēc, ka tur visi ir izvēlēti pa mums. Mums tur pa muļķiem, un viņam visi zināms. Viss. Pienākums tāds tā kā pret valsti, lai varbūt kaut kas mainītos, lai pareizie cilvēki būtu pareizajā vietā. Iepriekšējās dienās man pilnībā bija tāds, kas te vispār noteikti. Nu, principā es izdomāju pēc kaut kādu neilgāku laiku, jo ka pārvākties no šīs valsts. Bet es jau neesmu jau vairs tik jauns, vai ne? Tāpēc tas arī ietekmē laikam gribu spēkā, saka. No. Nu, beidziet, nākamajās gan piedalāties. Jūsu nu, labi, jūs mani pierunājat. Neticat, ka kaut kas uzlabūs? Neticu. Kamēr viņi tikai sāk, tad viņi visi tur saka, ka būs labāk un viss būs kārtībā. Bet kā tikai sāk strādāt, tā bija, tā ir. Ja vēl sliktāk. Nu, tas ir svarīgi priekš mūsu pilsēta. Varbūt kaut kas mainīsies mūsu dzīve uz labāku pusi. Tas noteikti visiem jāiet, un uz to vajag kaut kā iet, lai visus, nu, vai ar labo, vai ar sliktu piesviestu iet. Tā nevar, ka trešdaļa balso.